Esiet sveicināti! Mani sauc Aiga Rullere, un jūs klausāties Latvijas Bankas raidierakstu skanošais, kurā runāsim par nozīmīgiem notikumiem un tendencēm finanšu pasaulē. Uz sarunu esmu aicinājusi Latvijas Bankas monetārās politikas vecāko ekonomistu Erlandu Krongornu. Sveiks, Erlanda! Sveiki! Vakar notika Eiropas Centrālās Bankas padomes sēde. Sāksim ar to, kas interesē ikvienu. Ko ECB padomes lēmumi nozīmē kredītņēmējiem? Vai kredīta maksājumi tuvākajā laikā augs, kritīsies vai paliks nemainīgi? Vakardien ECB padomes monetārās politikas sēdē procentu līmenis tika saglabāts nemainīgs. Atbilstoši finanšu tirgus gaidām. Finanšu tirgi jau pirms sēdes gaidīja, ka procentu likmes netiks mainīts. Vienlaikus, skatoties šo preses konferenci, finanšu tirgi interpretēja Eiropas Centrālās Bankas prezidents teikto kā dūjisku, kas tad arī atspoguļojās finanšu tirgus reakcijā, un tie guva lielāku pārliecību, ka skatoties uz priekšu, tuvojoties rudenim, šī pārliecība, ka procentu līmeņa samazinājuma sekos, palielinājās. Erland, tu minēji terminu dūjisks. Ko tas nozīmē? Jā, dūjisks. Dūjisks tas nozīmē, ka respektīvi mēdz iedalīt Eiropas Centrālās Bankas padomes locekļus dūjiskos vai vanadziskos. Ar dūjiskiem saprot tāds, kas vēlas tātad mīkstinošu monetāro politiku. Viņi uzskata, ka jāatvieglo finanšu nosacījumi, procentu likmes varētu samazināt, vairāk jāvirzās uz to pusi. Savukārt vanadziskie, tie ir tie, kas izsaka viedokli parasti, kad šīs likmes ir jāsaglabā nemainīgas augsts vai ir jāvirzās vairāk uz šo jāvirza likmes augstāk vai, nu, respektīvi, finanšu nosacījumiem jāsaglājās ciešākiem, lai tātad vidējā termiņā varētu virzīties uz mērķa likmi, inflācijas mērķi, kas ir 2%. Ir izplatīts viedoklis, ka Euribor pieaugumu vai samazinājumu regulē Eiropas Centrālā banka, vai tā tas ir? Tieši tā. Eiropas Centrālā banka tieši nenosaka Euribor, bet ar savām galvenajām procentu likmēm tā to ietekmē. Pirms diviem gadiem Eiropas Centrālā banka sāka paaugstināt procentu likmes. Šā gada jūnijā notika kredītņēmēju ilgi gaidītais brīdis un procentu likmes tika samazinātas. Kāpēc tās neturpinās samazināties jūlijā? Eiropas Centrālās bankas padome, lai turpinātu procentu likmes samazinājumu, ir jāgūst lielāka pārliecība par to, ka inflācija ilgspējīgi virzās uz vidēja termiņa mērķi, kas, es kā jau minēju, ir 2%. Šobrīd lielākais satraukums monetārās politikas veidotāju vidū ir par pakalpojumu cenām, kuras samazinājums pēdējā laikā ir bijis salīdzinoši vājš. Tajā pašā laikā vakardienas preses konferencē Eiropas Centrālās bankas prezidenta Kristīna Lagarde norādīja uz rādītājiem, ja, uz kuriem ļoti cieši tiek sekots, kas tad varētu arī rādīt, kāda sekot monetārā politika uz priekšu. Viņa runāja par algām, kas joprojām ir salīdzinoši strauji. Tajā pašā laikā, skatoties uz priekšu, ir indikācijas no aptaujām, ka šīs algas uz priekšu varētu augt lēnāk. Tāpat viņi norādīja uz uzņēmumu peļņām, kuras īstenībā, kā Eiropas Centrālā banka gaidīja, ir sākušas absorbēt šo algu pieaugumu, respektīvi uzņēmumu vairs nepārliek visu uz šīm gala cenām, preču vai pakalpojumu, bet gan paši savās peļņās nāks absorbēt šo algu pieaugumu darbiniekiem. Un trešā lieta, protams, ir par produktivitāti. Tā joprojām ir salīdzinoši zemi, nav tāda, kā vēlētos redzēt, bet ir indikācijas un gaidas, ka tā arī varētu uzlaboties. Un tātad visi šie trīs radītāji, kāds vairāk vai mazāk, bet virzās uz to virzienu, kur Eiropas Centrālā banka gribētu redzēt viņus, un tas arī varētu nozīmēt to, ka ejot uz priekšu, varētu arī šo monetāro politiku tālāk mīkstināt, nu, ja tas turpinātos, kā tiek gaidīts. Kad būs nākamā Eiropas Centrālās bankas padomes sēde, kurā varētu lemt par procentu likmēm, un ko mēs varētu no tās sagaidīt? Nākamā Eiropas Centrālās bankas monetārās politikas sēde ir paredzēta 12. septembrī. Tā ir īpaši ar to, ka tajā būs jaunākās ekonomikas prognozes, gan iekšzemes koprodukta, gan inflācijas. Un tajā varēs redzēt, vai tad mēs turpinām virzīties uz to mērķi, vai ir kāds atkāpes, var salīdzināties šīs prognozes ar pēdējām, kuras tika publicētas jūnijā, un arī varēs skatīties, jā, kāda ir šī situācija. Un tad, protams, nu, finanšu tirgi gaida šo procentu likmes samazinājumu septembrī. Eiropas Centrālās bankas prezidenta uzsver, ka
viss mēs esam atkarīgi no datiem ienākošajiem. Nu, jā, tas gaidis finanšu tirgos ir ļoti spēcīgs un iespējams jā, arī varētu kaut kas sekot. Cik bieži notiek šādas sēdes? Šādas sēdes notiek 8 reizes gadā, ik pa 6 nedēļām. Eiropas Centrālās bankas prezidents Kristīnas Lagardes preses konferencēm tiek pievērsta liela uzmanība. Kas tāds īpašs tajās būtu jāsaklausa? Šīs preses konferences ir īpašas ar to, ka viņas notiek tieši pēc ECB padomes lēmuma pieņemšanas, un līdz ar to prezidentē ir pieejams viss jaunākā informācija un doma apmaiņa tikko ir notikusi ar pārējiem padomes locekļiem, un arī plašam žurnālistu lokam ir iespējas iztaujāt un uzdot ļoti daudz jautājumus, un šajās preses konferencēs dažkārt arī tiek signalizēti kaut kādi iespējamie tālākie soļi, kurus tad arī ļoti, ļoti dedzīgi grib noskaidrot gan analītiķi, gan finanšu tirgus dalībnieki, lai saprastu, kāda varētu sekot monetārā politika, un dažkārt tas aiziet tik tālu, kad sāk skaitīt kaut kādus pieminētos tur vārdus preses konferences laikā vai kā iepriekšējā prezidenta laikā. Kā pat skatījās uz kakla saitēm, pēc krāsas centrās pateikt, tad šī sēde būs dūjiska, vanadzīska, kāds tas noskaņojums padomē Eiropas Centrālās bankas vairāk ir. Bet pēc tam Financial Times gan mēģināja analizēt, cik tā labs indikātors tas ir, un statistiski nozīmīgu sakarību neatrada. Erlanda, kāda kakla sēde būtu jāliek, lai būtu dūjisks lēmums? Nu, tajā laikā tur pa tām krāsām es precīzi neatceros, tur bija zilā vai sarkanā, un viena nozīmē, jā, ka būs šis dūjiskais lēmums savukārt otra, kad teiksim, būs vanadziskais lēmums. Ja mēs turpinām tālāk pa procentu likmēm, tad man būtu jautājums, cik procentu likmu samazinājumu gaidām līdz šī gada beigām, un varbūt ir jau prognozes, kādas varētu būt un cik nākamgada? Jā, līdz gada beigām varētu sakot, vēl 1 līdz 25 bāzes punktu līmeņa samazinājumu. Šādu pārliecību vald gan finanšu tirgus gaidās, kā es jau minēju, gan dzirdam atsevišķi ECB padomes locekļu komentāros, kurus, respektīvi viņi norāda, ka šīs gaidas ir vairāk vai mazāk atbilst realitātei, kādas tās varētu būt. Tomēr, šie komentāri patiesībā ir bijuši pirms vakardienas sēdes, bet, skatoties tā uz vakardienas arī monetāras politikas šo preses konferenci, monetāras politikas sēdes, tad nekādas baigās indikācijas vairāk vai mazāk, man liekas, finanšu tirgiem netika dotas, ka tas varētu tā arī neturpināties. Bet, jo tālāk uz priekšu mēs skatāmies, jo mazāk pārliecība, protams, ir, kad ir skaidrība par to, kādas tās likmes varētu būt. Parasti viņas precīzākas tās gaidas var būt tuvākā laikā. Pastāst man vienkāršāk, ko nozīmē 25 bāzes punkti. Piemēram, man ir mājo kredīts ar mainīgo kredīta procentu likmi. Kā veidojas kredīta procentu likme un kā šīs izmaiņas attiecās uz manu kredīta maksājumu? Mājokļa kredīts ar mainīgo procentu likmi parasti sastāv no divām komponentēm. Fiksēta procentu likmi, ko nosaka banka. Tā ir tā, kur nosaka Komercbanka, kas ir izsniegusi kredītu un mainīgā likme. Tā var būt gan Euribor 3, 6 vai 12 mēneši, atkarīgi kāds, kuram klientam ir piešķirta, kā tas ir izvēlējies. Un, ja samazinās par 25 bāzes punktiem noguldījuma iespēju uz nakti likme un viss attiecīgi cits arī ECB procentu likmes, tad tas, protams, ietekmē arī šo Euribor likmes un tas atspūgļojas kredītā. Un tad, piemēram, tāds ļoti vienkāršos piemērs, es skatītos, kad līdz kredīta dzēšanai atlikuši 20 gadi, atlikums ir 80 000 eiro, tad iegums mēneša izteiksmē pagaidām neliels plus mīnus 12 eiro tieši šādam kredītam, bet tas ir ļoti specifiski, protams, katram ir atlikuma summas atšķirīgas, atlikuma šie termiņi atšķirīgas, protams, viss ietekmē to, tad cik spēcīgs šis 25 bāzes punktu samazinājums procentu likmēs, kāds tas ir absolūtas izteiksmē, protams, ietekmē uz mēnešu maksājumu, kas, 12 eiro plus mīnus mēnesī ir salīdzinoši varbūt nav tik daudz, bet gada izteiksmē jau tie būtu 150 eiro varētu veidoties. Mazāk tiek runāts par noguldītājiem, bet vai un kā tos ietekmē Eiropas Centrālās bankas padomes lēmumi? Jā, ECB padomes lēmumi ietekmē ne tikai kredītņēmējus, bet arī cilvēks, kuriem ir uzkrājumi.
bankās, proti, ja banks noguldīja centrālā bankā naudu uz augstāku procentu likmi, var, tad viņi arī var piedāvāt noguldītājiem augstākas šīs procentu likmes. Kad šīs noguldījuma iespējas nākt, likmes sāk samazināties, tad viņi arī, protams, attiecīgi sāk piedāvāt mazākas šīs depozīta likmes arī noguldītājiem. Vai es pareizi saprotu, ka Euribor likmēm samazinoties, samazinās arī krājkontiem un depozītiem procentu likmes? Jā, tieši tā. Samazināties naudas tirgus likmēm, samazinās arī krājkonta un depozīta likmes, un tas īstenībā skaidrams būtu jāskatās, varbūt iztēloties no perspektīvas bankas. Jā, banka, kas ir naudas tirgu, var aizņemties par zemāku naudu, tad viņi arī aizņemsies attiecīgi no iedzīvotāja, kas ir šis depozīts, vai krājkonta, arī par samazinās, tad, respektīvi par mazāku summu, kas ir par mazākiem procentiem. Kā prātīgāk būtu rīkoties iedzīvotājiem, kuriem ir noguldījumi, un vai tavuprāt ir kādi droši un ienesīgi ieguldījumi risinājumi? Jā, paši drošākie ieguldījumi risinājumi varētu būt šīs krājobligācijas valsts, aizdevums Latvijas valstī. Tagad ir arī pieejams uz īsākiem termiņiem. Salīdzināšana nesen parādījies atkal uz 6 mēnešiem, iespēja jau uz gadu, arī uz ilgāku termiņu. Un tāpat tās ir iespēja noguldīt naudu bankās, depozītu noguldījumi. Šie depozītu noguldījumi tiek garantēti ar noguldījumu garantiju fondu līdz 100 tūkstoši eiro. Kas nozīmē, ka pat ja kādreiz kaut kas nelabvēlīgs notiek, līdz 100 tūkstoši eiro jūs savu naudu pilnībā atgūsiet. Citi risinājumi, protams, arī ir, ja jums ir finanšu iespējas atļauj un ir lielāka uzkrājuma, un jūs zinat, ka šī naudas līdzekļa jums kādu laiku nebūs nepieciešami, varbūt gadu, divus vai ilgāk, tad, protams, ir iespēja skatīties arī uz citiem risinājumiem, kur ir augstāks risks un augstāka sagaidāmā atdeva jeb peļņa. Vai par šiem uzkrājumiem, kas ir bankas kontos, krājkontā, depozītā, vai būtu arī jāmaksā par peļņu procenti? Jā, tieši tā, tas ir ļoti labs jautājums, jo sevišķi, ja salīdzina krājobligācijas ar depozītiem, noguldījumiem un krājkontiem, tad vienmēr jāatcerās, ka krājobligācijām netiek ieturēts iedzīvotāja ienākuma nodoklis no kapitāla, savukārt no noguldījumiem bankās, depozītiem, krājkontiem. No peļņas, protams, vēl ir jāatcerās, ka ir pirms šīs peļņas saņemšanas ir jāšķirās no iedzīvotāja ienākuma nodokļa par kapitāla pieaugumu. Cik liels ir šis nodoklis? 20%. Tad respektīvi uzkrājumi drošības pilvenam, kas vismaz 3 līdz 6 mēnešu izdevuma apmērā, turpinam krāt bankas kontā. Kad drošības pilvens ir uzkrāts un ir pieejami brīvi naudas līdzekļi, lai tie pelnītu aktīvāk, izvērtējam katrs savu risku apetīti un skatāmies jau uz riskantākiem ieguldījumu risinājumiem ar iespēju nopelnīt vairāk. Pirms noslēdzam mūsu sarunu, vai Erlanda ir vēl kas, ko tu gribētu piebilst? Jā, es gribētu teikt, ka skatoties uz priekšu, protams, jāsaglabā optimisms. Mums ir visticamāk jācer, ka atbilstoši tam, kāds šobrīd ir gan finanšu tirgos gaidis, gan arī šis ECB bāzes scenārijs, ka viņš turpina piepildīties, inflācija pakāpeniski atgriežas mērķa līmenī, un tad, protams, mēs arī redzēsim šos procentu likmju samazinājumus, un kredītņēmējiem maksājumi par kredītiem mazināsies, būtības arī jauni kredīti atkal kļūs lētāki. Paldies, Erlanda, par sarunu un paldies klausītājiem, kad klausījāties. Paldies!